Šo ziemu laika apstākļi bijuši visai bargi. Ilgstošiem saliem sekoja diezgan strauša atkusnis, un šādas temperatūras svārstības, diemžēl, mēdz negatīvi ietekmēt asfaltbetona ceļa seguma tehnisko stāvokli. Taču atbildīgie dienesti dara visu, lai sakārtotu pilsētas ielu brauktuves pēc iespējas ātrāk. Pirmie bedrīšu remonti Daugavpilī jau ir sākušies, tiklīdz to atļāva laika apstākļi. Daugavpils komunālās saimniecības pārvaldes speciālisti pēc sniega nokušanas uzreiz sāka apsekot pilsētas teritoriju, lai noteiktu vietas, kurām nepieciešama steidzama sakārtošana. Primāri tiek labots asfaltbetona segums ielu posmos ar augstu transporta kustības intensitāti, pēc tam arī pārējās pilsētas ielās. Šobrīd tiek veikti tikai neatliekamie remontdarbi. Pielietojot augsto bituminēto maisījumu un nepilno tehnoloģiju, tiek aizlāpītas bedres, kas ir bīstamas satiksmei. Tuvāk pavasaru beigām, līdz ar asfaltbetona rūpnīcu darbības atsākšanu, ar karsto asfalta maisījumu, kas ir krietni izturīgāks, izmantojot pilno tehnoloģiju, sāks noklāt plašākas teritorijas. Vairākām nesen noasfaltētām ielām dažādos pilsētas mikrorajonos vēl nav beidzies garantijas termiņš. Tās ir labā stāvoklī, taču tik un tā tiek apsekotas, lai vajadzības gadījumā varētu sastādīt objektu apsekošanas aktu un likt darbu uzņēmējiem novērst visus defektus noteiktajā termiņā. Lai gan pilsētas teritoriju cītīgi apseko, konstatēt visus defektus vienlaicīgi nav iespējams, tāpēc arī iedzīvotāji var ziņot par ceļu bedrēm pilsētas ielās. To var izdarīt, sazinoties ar komunālās saimniecības pārvaldi. Vēlams pievienot arī fotogrāfiju vai vismaz aprakstu, kas ļauj precīzi noteikt bedres atrašanās vietu. Sižetu sagatavoja Daugavpils pilsētas domes, sabiedrisko attiecību un mārketinga nodaļa.